Labdien! Jā, tieši tu, ja skaties šo video. Vēlos tikai tev nodot informāciju, kura pilnībā var mainīt tavu dzīvi. Gribi uzzināt, kas tas ir un kā tas jau ir mainījis miljoniem cilvēku dzīves. Tā ir aizraujoša dāvināšanas kustība, kurā dāvanas nosūta pēc algoritmā izvēlētiem cilvēkiem. Un jau pēc dažiem algoritma cikliem tu esi dāvanu saņēmējs. Jā, tieši tik vienkārši dod un saņem atpakaļ no rokas uz roku un no sirds uz sirdi. Vēl jāpiemina, ka šī kustībā dāvanas ir finansiālā veidā un cilvēks pats izvēlas, kā viņas pielietot. Tas ir absolūti legāli. Jo dāvanas dot un dāvanas saņemt likumdošana atļauj, un tas šāda kustība darbojās jau vairāk kā 100 valstīs. Interesanti, ja jā, tad klausies tālāk. Šī Ubuntu kustība ir atnākusi pie mums no tālās Āfrikas, un pamatā šeit dzīvo cilvēki, kuri ir daudz sarežģītākos dzīves apstākļos, kā mēs, eiropieši, un viņi saprot, ka viņiem neviens nepalīdzēs izņemot viņus pašus. Šādas kustības jau pastāv gadsimtiem ilgi, bet tieši šī kustība, kura ir atnākusi pie mums uz Latviju, darbojās jau 11 gadus no 2009. Gada, un šajos 11 gados ir uzrunājusi vairāk kā 700 tūkstoši cilvēku, kuri ir pievienojušies šai kustībai un kuri, pateicoties šai kustībai, ir izmainījuši savas dzīves uz labo pusi. Tā kā mēs dzīvojam ļoti straujā laikmetā, kur tehnoloģijas ļoti strauji attīstās, tad no 2022. Gada janvāra tika izveidots uzlabots jauns algoritms, kurš strādā internetā. Jo mēs visi zinām, ka internets ar katru dienu aizvien vairāk ienāk mūsu dzīvēs. Tad lūk, pateicoties šim jaunajam algoritmam, tikai 5 mēnešu laikā šai kustībai ir jau pievienojušies vairāk kā 300 tūkstoši cilvēku. Redziet, nu, skaitļi runā paši pa sevi. Tā nav, tas nebūs biznes un tā nav kompānija. Šeit nebūs prezidenta, nebūs direktora, nebūs brokeru un nebūs pārdevēja. Šī kustībā darbojās tikai brīvprātīgie, kuri vēlās palīdzēt citiem un kuri vēlās palīdzēt sev, savai ģimenei un saviem mīļajiem uzlabot dzīves apstākļus, ja? Tātad uzlabot savu labklājību. Kā tad var cilvēki pievienoties šai kustībai? Šī dombiedru klubā var noreģistrēties tikai un vienīgi ar personīgu ielūgumu, kurš tiek ģenerēts tieši personīgi jums, un pateicoties šim te uzaicinājuma saitei, jūs virzaties pa algoritmu no pozīcijas uz pozīciju, no līmeņa uz līmeņu. Savukārt jūs varat sekot līdzi, kā jūs virzaties šī algoritmā, pa kādām pozīcijām un pa kādiem līmeņiem un kādas dāvanas, kuros līmeņos jums ir jāsaņem. Šeit viss ir absolūti caurspīdīgs un visi cilvēki, kuri ir piereģistrējušies šī klubā, var sekot līdzi tātad algoritma kustībai un arī savai kustībai. Kas tad īsti ir naudas enerģija? Par šo tēmu taču tiek runāts tik ļoti daudz. Nu, nepalaid garām savu izdevību. Varbūt tieši šī ir tava naudas enerģija. Varbūt tieši šī kustība ir tava naudas plūsma. Netici? Tad vienkārši pamēģini. Uzdod jautājumus cilvēkam, kurš tev nosūtīs šo video, noreģistrējies un sāc darboties.
Šī kustībā cilvēki palīdz viens otram ar ļoti pozitīvu enerģiju. Tādā veidā šī enerģija, ejot no cilvēka uz cilvēku, vairojās. Cilvēki kļūst daudz pozitīvāki, priecīgāki, daudz laimīgāki, ja? Un arī, protams, izmaina savas dzīves tajā virzienā, kā viņi to redz, par ko viņi vēlās, ir vēlējušies, kā viņi ir sapņojuši. Tādēļ vienīgais, ko es varu teikt, laipni lūgti mūsu kustībā, noreģistrējieties un sākat darboties, un mēs jums palīdzēsim. Un jūs sajutīsiet šo burvīgo emocionālo sajūtu, kā ir dot un kā ir saņemt, un kā tas mainīs jūsu dzīvi. Jauku jums burvīgu dienu, esiet laimīgi, esiet priecīgi, palīdziet viens otram un laipni gaidīti uz drīz, drīz tikšanos. Atā!